Krāsu palete mums ļauj iespēju gan daudzīties, gan piedzīvot pārsteidzoši neprātīgas piedzīvojumas, gan ar motociklu braukšanu, kur bērni brauc, kur vectēvs ir izkrīts ārā un bērni vien paši brauc ar motociklu, gan traukšanos ar kamanām lejā no stāvām klintīm. Izrāda Bafeļu sirdis, misija tētis, Leļa teātrī top krāsaina un azartiska. 9-gadīgo bērnu, Lēnas un Trilles pasauli ieraudzīt no skatuves aizkulisēm arī ir azarts, jo aktieri darbojas ar sarežģītajām trostu lēlēm. Tev vienā rokā ir lēle, tad tu vēl kaut ko domā, kas tev ir jādara tālāk, vai kam ir jāpalīdz, vai kur jāpietur, jo mēs jau to lēli ļoti reti, kad vedam tā kā pilnīgi viens pats, ka tu esi, mēs to darām vairāk kopā, pa diviem, pa trījiem, un tas ir tāds ļoti smalks komandas darbs. Esiet sveicināti mūsu karaliste! Viņš ir ārkārtīgi naivs, ar milzīgu sirdi un ļoti gaišs. Un viņš tic visam labajam un nesaprot, kad kaut kas notiek slikti. Norvēģu rakstniece Marija Pāra grāmatā, kura dramatizējumā pārvērtusi Zane Zusta, rakstīs par draudzību, pēc kuras tik ļoti ilgojas bērni. Trillem ir liela ģimene, kur brīvdienās cep vafeles, bet Lēna dzīvo ar mammu un ilgojas pēc tēta, un viņa metas piedzīvojumā. Viņa dzīvo uz salas, tur nemaz nav tik daudz to cilvēku. Un visiem dzīves notikumiem par spīti vajag to vienu cilvēku, kas atbalsta. Mums ir jāiedod ticība gaišajam. Mums vajag draudzēties, nevis plēsties, bet draudzēties. Un to sajūtu šodien man šķiet, ka gribas iedot tam bērnam. Vizuāli krašņo skatu uzbūris scenogrāfs Kristaps Skulte. Viņš kopā ar Robertu Skulte veidojas arī videografikas. Lēlus un kostīmus veidojusi Jana Čivuža, dziesmas rakstījis Silvestrs Zemkals, gaismas mākslinieks ir Ultis Andersons. Izrādē arī dejos horeogrāfi Inga Raudinga. Iestudējums ļaus ģimenēm no jauna piedzīvot Leļu pasaules burvību. Vairs neiet sētā spēlēties un nāk mājās tikai tad, kad tu redz, ka cauri iet vai ne, tad tev ir jāatgriežās mājās. Tagad ir kaut kā savādāk, visu mēģina padarīt daudz drošāk, jo ir tik daudz visādu ļaunumu apkārt un viss. Bet man liekas, tās cilvēciskās vērtības tās jau nemainās, pat ja viņas ir caur kaut kādiem soctīkliem sarakstās, bet tas jau tāpat tu tiecies pēc tā kaut kādu otru cilvēku. Leļu teātri jaunais iestudējums – Vafeļu sirdis, misija tētis – pirmizrādu piedzīvos 17. februārī. Teātra pagaidumā vietā Rīgas Latviešu biedrības lielajā zālē. Ilze Strenga, Raimunds Rumba, Latvijas televīzija.